Čau visiem, te ir un Emils, un jūs skatāties Mēs ar brāli kolosāli. Šoreiz būs nākamais anekdošu challenge. Anekdošu challenge, hashtag 3. Pagājušajā anekdošu challenge'ā uzvarēja Emils. Mums sanāk, kad vienā es, vienā Emils, redzēsim. Nu redzēsim, kā būs šajā. Un arī nākamajā, un aiznākamajā, un aiznākamajā, nu? Aiznākamajā. Nu jā, kaut kā tā. Un tā kā, jā, mums ir jaunas anekdotes, un mēs esam ļoti priecīgi par tām, un viņas patiešām smieklīgas. Jā. Sākam? Sākam! Kurš pirmais? Nā, ja kāds šitas nav tas brīdis, ka šitā tad nodarbosies. Māģija nestrādā, redz, mums abiem diviem reizē tas jāizdara. 3, 2, 1, sākam! Ok, nestrādā. Vēl vienreiz, kamēr strādās. Aujim baba. Ko tu dzīvi? Ok, šoreiz gan nostrādās. 3, 2, 1, sākam! Kas pirmais? Tu? Labi, tātad jau trešo reizi es esmu pirmā. Tātad. Sieva ar vīrieti aiziet uz restorānu paēst. Sieva nejoši aplēs zubu. Sieva saka, fuj, es izskatos pēc cūkas. Vīrs atbild, nu jā, bet arī vēl aplējusies. Dēls pārnāk mājās un tēvs ierauga, dēlam ausī ir auskars. Tēvs saka, nu jā, pirātiem un arī bija ausīs auskars. Jāaiziet paskatīties pa logu, vai tur kāds nestaigā. Bija pār smieklīgi, bet ar vienu tā kā. Jā. Bet smieklīgi! Jānit, ko tev uzdāvinā šajā dzimšanas dienā? Nu, redzi, tur aiz loga ir Ferrari. Wow, tāds vāģis! Jānit saka, nu jā, bet tieši tādā pašā krāsā jau man uzdāvināja cepuri. Tiešām. Sēdīsmā. Tiešās? Tava kārta. Ok. Skolotāji saka Jānītim. Jānīt, kā rodas elektrība? Džungļos? Kāpēc? Nu, tā kā vienmēr nodziest gaismu mūsu mājā. Tētis saka, atkal tie mērkaķi izslēguši gaismu. Pēter, tu tikko nosauci Ilzīti pa muļķi. Ej un atvainojies. Pēters pagriež. Piedod, Ilzīt, man ļoti žēl, ka tu esi muļķa. Zilonants skatās televizoru. Atskan zvans. Bling long! Paskatās, neviena nav. Atkal aiziet skatīties televizoru. Paskatās. Nē, atskan zvans. Paskatās. Atver durvis. Neviena nav. Atkal trešo reizi aiziet. Paskatās. Atskan zvans. Skatās, neviena nav. Nē, tur maziņš odiņš sēž uz zvaniņa. Zilonāts odam. Ko tev vajag? Ods, tev mamma mājās? Nē. Tad pasaki, ka Egons bija atnācis. Paldies, ka skatījāties šo video. Balsojiet! Atā! Tā! Pavanim. Pavanim.